Re, viss ēters ir te! Un šobrīd esam sazinājušies ar publicistu un mūsu atmodas līderi Daini Ivānu. Sveicināti, Ivāna kungs, no šīs jaunākās ziņas, ko mēs redzam arī no Krievijas. Mēs redzam, ka Krievija cenšas noslēgt savu sabiedrību, izolēt savus cilvēkus no objektīvas informācijas. Jūs prāt, par ko tas liecina? Labdien! Acīm redzot, tas liecina, ka valdošajās aprindās arī pašam Putinam ir radušās bailes par to, kas notiek par savu stāvokli, jo noziegums ir izdarīts, viņš jau ir kļūst par karu noziedznieku, viņam atkāpšanās ceļa nav. Un acīm redzot, viņš grib novilkt laiku, lai noslēgtu Krieviju ar kaut kādu dzelzs saiskara, bet viņš redz arī, ka arī šo laiku nevarēs novilkt. Un tāpēc jau ir. Šodien arī, man šķiet, ka šodien parādījās Putina tāds paziņojums ļoti tāds zīmīgs, ka viņš teica, lūdzu, mums taču nevajag sankciju, mēs gribam dzīvot draudzīgi, mēs nevienam nevēlam ļaunu. Tas nozīmē, ka sankcijas iedarbojas, un kā vēl iedarbojas, un iespējams tikai Putins un aprindas vien to zina, cik graujošas tās ir Krievijas ekonomikai, un droši vien, ka viņam gribas pēc iespējas ātrāk šo karu pabeigt, bet, nu, es nezinu, kā viņš pats to noteikti nepabeigs, jo mēs jau visi cilvēki, kas te vērojam arī Latviju, mēs redzam, ka šajā karā, neraugoties no tā, kas notiks visās nākošajās dienās, Ukraina ir uzvarējusi. Ukrainas tauta ir uzvarējusi, baisu pārspēku, viņi ir parādījis, ka var pretoties tam, un Ukrainas prezidents Volodymyrs Zelenskis, nu, man liekas, šobrīd ir visas brīvās pasaules tāds, nu, garīgais līderis, pretošanās līderis. Mēs apbrīnojam Ukrainas armiju, un tāpēc arī mums šeit Latvijā droši vien, ka vajadzētu pavisam noteikti sevī nostiprināt pārliecību, ka nebūs šī nākošā soļa, ka Putins uzbruks Latviju. Kaut arī viņš noteikti to varētu mēģināt, ja viņam izdosies nospiest ceļiem Ukrainu. Mums noteikti vajadzētu šobrīd vairāk nekā jau kad, un tas jau Latvijā notiek. Stāties zemessardzē, mūsu bērniem vajadzētu stāties jaunsardzē. Es tikko skatījos kadrus kādā ārzem kanālā, kur raidīja, kā cilvēks filmē no loga ienākošo Krievu, fašistisko okupantu, tanku kolonnu un mazs bērns, tēvam aiz muguras kliedza, lūdzu, nevajag man bail. Tas nozīmē, ka visiem ir jābūt gataviem, ka tie ir zvēri, kas grib karot pret mums ar ļoti zemu morāles līmeni, ar pilnīgu bezatbildību, un kā mēs redzam arī kara gaitā pavirši, bet viņi ir ļoti gļēvi, un tāpēc zemessardze, jaunsardze, tāpēc atbalstīt mūsu armija, mūsu nacionālās bruņotos spēkus, un, protams, ziedot un palīdzēt Ukrainai, Ukraiņu bēgļiem. Tā mēs varbūt varam kaut ko darīt un palīdzēt Ukrainai. Un, protams, ka vēl jau ir tas, par ko jūs tikko runājāt ziņās par šo Ukrainas izmisumu, kas apdraud arī mūs. Es arī gandrīz sastindis pamodos, kad izdzirdēju, ka Krievijas armija ir uzbrukusi atomelektrostaciju, un es no tiem, kas ir pārdzīvojis to laiku, kad bija Černobiļas atomelektrostacijas avārija, mēs zinām, ka tur arī atrodas Krievu karavīri, kuri jau ir paaugstinājuši radiācijas līmeni, jo šī lieguma zona netiek pietiekoši kontrolēta, un tāpēc ir šis Ukraiņu vadības prezidenta izmisīgais lūgums ievieš šo lidojumu aizliegumu zonu. Un mēs ļoti labi saprotam, kāpēc mūsu NATO valstis tā vilcinās un visu izsvaro, jo mēs nezinām, kāda būs šī Kremļa maniaka atbildes reakcija, bet Zelenskis lūdz arī, nu tad dodiet vismaz lidmašīnas, ar ko cīnīties, un acīm redzot, mēs pie šī soļa nonāksim, jo būtībā jau Putins ir uzsācis atomkaru, un iespējams, to noteikti zina mūsu valdība, es pilnībā uzticos gan mūsu valdībai, gan prezidentam šajā gadījumā, gan ārlietu ministram, aizsardzības ministram, kuri kontaktējas ar mūsu partneriem, bet ja vien iespējams, tad šī palīdzība, ko izmisīgi lūdz Ukraina, arī lidojuma ierobežošanas ziņā un lidmašīnu piegādes ziņā mums noteikti ir jādod. Jūsuprāt, Rietumvalsts tam būs gatavs. Vakar vēroju Ukrainas televīziju, un tur Lietuvas prezidenta Daļa Grybauskaite bijusi. Valsts prezidenta sacīja, ka viņas prāt Rietumi vēl nelīdz galam saprot tos draudus, ko šobrīd Rietumiem rada Putina vadītā Krievija. Jā, nu tā mums visiem šķiet, ka Rietumvalsts, mēs arī šobrīd esam Rietumvalsts, reakcija un atbildi ir novēlota, ka viņi nesaprot, jo man liekas,
cilvēks tāds, kas dzīvojas ilgi, ilgi labklājībā un drošībā, viņš nespēja pat novērtēt ar kādu neprātu, ar kādu maniākālu vājprātu ir mums darīšana. Un, bet nu, man šķiet, ka šīs naktas notikuma uzbrukums šīm kodolstacijām, nu, tam vajadzētu atvērt acis un, un vajadzētu galvenais nu, nevis nobiedēt, bet, bet likt satrūkties mūsu draugiem, mūsu lielajām rietumu valstīm un, un tomēr darīt visu, lai tas nenotikt. Jo nu, tagad, tagad tiešām nav nekādu pat šaubu, ka, ka šis cilvēks, kurš ir, izverzīs par savu mērķi vai iegūtu visu vai neko, respektīvi. Atcerēsimies viņa, tas jau pirms laba laika bija teikto, ka viņš ir gatavs pārvērst pasauli radioaktīvos putekļos, un, un tādā gadījumā viņš lūk iekļūšot paradīzē, bet mēs visi nokļūsim, nokļūsim ele, viņš ir spējīgs to izdarīt. Un tāpēc, jo ātrāk mēs viņam atbildēsim, jo ātrāk mēs dosim labi aprēķinātu, spēcīgu, un es teikšu nāvīgu pretticienu, jo mums ir lielākas cerības izglābt cilvēci. Es, es nepārspīlēju šoreiz šo vārdu, to mēs visi saprotam. Šoreiz jau runa ir par cilvēces pastāvēšanu. Ivan Kungs, mēs varam arī šajās dienās vērot, ka lietā tiek likts arī informatīvais karš un tā elementi. Šodien, piemēram, Valsts drošības dienests ir izplatījis informāciju, ka arī Latvijas sociālajos tīklos tiek mudināti cilvēki atsaukties aicinājumu iestāties, piemēram, Krievijas armiju, atbalstīt Krievijas armiju. Dažādās sociālo tīklu grupās tiek izplatīta Kremļa propaganda. Ir vērojami šie mēģinājumi šķelt cilvēkus arī pie mums, kā tam pretstāvēt? Mēs ar šādu informācijas uzbrukumu saskarāmies jau 1991. Gada janvāra barikādēs. Protams, daudz ilgāk, bet toreiz tas bija tā īpaši izteikti, kad Krievijas oficiālie Maskavas kanāli izplatīja absolūtu dezinformāciju par mums. Un tā retorika jau bija tieši tāda pati. Fašisti, nacisti, rusofobi. Šobrīd viņi mēģina to pašu, neko jaunu viņi nav izdarījuši. Un... Manuprāt, svarīgākais ir tas, kā mēs atbildam ar patiesību. Viņi ar meliem, mēs ar patiesību, un tā ir ļoti liela starpība. Es faktiski tāpat, kā es apbrīnu Ukraiņas bruņotos spēkus, un, kuri cīnās par mums, kā es apbrīnoju Ukraiņas prezidentu Volodimiru Zelenski, kurš visu laiku ir savu tautu un nesēž bunkurā drošībā, tā kā to dara Krievijas vadonis Fīrers. Vladimirs Putins, tai pašā laikā es apbrīnoju Ukrainas žurnālistus un visus tos žurnālistus arī Latvijas, tai skaitā, kur atrodas Ukrainā un cenšas sniegt tādu patiesu informāciju. Tāpat arī jūs Latvijas televīzijā un Latvijas rādio, jo tas man atkal atgādina šo barikāžu laiku, kad mēs bijām pilnīgi kas sauguši ar Latvijas televīziju, ar Latvijas rādio, ar visiem mūsu informācijas līdzekļiem, lai Latviju pārpludinātu patiesību, kas varētu pretoties šai melu straumei. Un, protams, ka tas, tā, tam ir jāatbild. Te jau, protams, atkal ir plānots, tiek sagatavot augsne ļoti iespējamam apvērsumam vai ļoti iespējamam iebrukumam Latvijā. Jo šie paziņojumi par to, ka Latvijā te bija tikko palaists, ka Latvijā ir nacisti. Un raugieties, 16. martā Latviešu leģionāru piemiņas dienā jau ir parādījusies kaut kāda anti-nacistu grupa, kur rīkos vai nu piketu vai kaut kādu citu demonstrāciju, un tad tūlīt ir jājautā, kur tad Latvijā ir tie nacisti vai tie ir tie dažādu tautību vīrieši, kurus Putina, Elks, Staļins kopā ar Hitleru ierāva pašu izraisītā karā un piespied karot svešās armijās. Mēs šobrīd redzam to. Latvijā nacistus es savā mūžā neesmu piedzīvojis. Es nezinu, kas ir nacisti, bet šobrīd Ukrainā es redzu. Tas ir nacistisks kara spēks, kas iznīcina Ukrainas pilsētas, kas nogalina Ukraiņu bērnus, Ukraiņu sievietes un Ukraiņu sirmgalvis. Viens no šī vēstījuma, Krievijas hibrīdkara vēstījuma, arī tādiem postulātiem bija, ka šeit ir rusofobi. Piedodiet, kur ir rusofobi? Lielākās, briesmīgākā rusofobijas valsts ir Krievija. Latvijā rusofobijas nav bijis un nav. Tieši Krievija ir tā, kas sūta Krievus, nogalināt Krievus Ukrainā, kas apdraud Krievus ārpus Krievijas robežām, kas padara savus pilsoņus Krievijas federācijā par kara noziedzniekiem, kas aizbāž muti Krieviem, kuri grib teikt patiesību, kas viņus indē,
šauj un liek cietumā. Ja gribat, un to mēs varam pateikt visiem šiem, kas te varbūt sagatavo augsni tam nākošajam iebrukumam, dodieties uz Maskavu, dodieties pie Kremļa sienas un tur protestējiet pret rusofobiju. Un noslēdzot, Ivāna kungs, arī Rīgā cilvēki ir aicināti pulcēties kopā gājienā ar nosaukumu kopā ar Ukrainu, kopā pret Putinu. Kāpēc ir svarīgi būt kopā? Ir ļoti svarīgi. To arī Vladimirs Zelenskis teica, ka redzot to, ka Eiropas un pasaules jau pilsētu ielas ir pilnas ar cilvēkiem, ar Ukrainas karogiem, atbalstu Ukrainam, viņiem kļūst vieglāk. Viņi saprot, ka viņus redz un ka viņa cīņa nav veltīga, ka viņiem ir aizmugure. Un arī mums šobrīd Latvijā ir jāparāda, ka mūsu ir daudz. Protams, starp mums ir kādi gļēvi boksa čempioni, kuri nezin, kurā pusē nostāties un kuri gatavi nostāties arī noziedznieka pusē. Bet mums ir jāparāda, ka to cilvēku, kuri saprot, kurā pusē ir taisnība un kurā pusē ir noziegums, ir daudz vairāk, daudz, daudz vairāk. Tādiem jābūt mums visiem. Tāpēc, cik nu vien varam, ne jau tikai Rīgā, rīt notiks, es zinu, arī protesta demonstrācijas pret karu Limbažos, droši vien vēl kādā vietā, bet ir ļoti svarīgi, lai Rīgā ap brīvības pieminekli, lai visas šis maršruts no brīvības pieminekļa līdz Krievijas federācijas vēstniecībai un tālāk līdz Ukrainas vēstniecībai būtu piepildīts ar cilvēkiem, lai Ukraiņi redz, ka mēs ar viņiem esam kopā, lai mēs paši saprotam, ka mēs esam spēks un ka mēs varam apturēt to neģēlību, kas tagad notiek, ka mēs varam novērst iznīcību, ko mums paredzējis Kremlis. Un, protams, lai mūs redz Kremlis, ka mēs nebaidāmies. Viņi skatīsies no vēstniecības paclēgas caurumiņu. Viņi ir ļoti bailīgi, lai viņi redz, lai viņi skatās un lai viņi saprot, ka tālu viņi vairs netiks. Ivan kungs, paldies, lai viņi redz, to tieši redz arī rādīsim mēs Latvijas televīzija, arī sabiedrisko mediju portāls LSM.